Esiet sveicināti sarunu festivālā Lampa, sarunā, kas šajā brīdī notiek un teikts translēt arī tiešraidē no Latvijas Nacionālās bibliotēkas improvizētās studijas šeit izstāžu zālē. Atgādināšu tiem skatītājiem, kas pievienojas mūsu sarunai tiešsaistē, ka saziņa ar jums notiek izmantojot slido.com vietni. Tas nozīmē savā mobilajā vai pastāvīgajā tādā lielajā ierīcē. Vienkārši jums jāatver internetu pārlūks un jāatver slido.com. Tajā varat uzdot gan savus jautājumus, kurus mēs šīs sarunas laikā redzēsim un esam gatavi uzdot arī mūsu sarunas dalībniekiem. Tostarp jums arī kādu viedokļu vai komentāru, arī tos aicinām šajā vietnē izpaust. Savukārt vērtējums, protams, arī dzene ir svarīgs pēc stundu garas sarunas, izmantojiet tēmturi vērtē, ierakstiet savu vērtējumu par to, kā jums ir šķitusi šī saruna, cik liederīga varbūt arī tādai praktiskai pielietošanai tiešām ikdienas dzīvē, bet pats diskusijas temats jāatzīst gan ir smags – pašnāvības Latvijā. Un jāsaka, tas ir temats, par ko parasti jau publiski skaļi nerunā, par to izvēlas klusēt un dažkārt izvēlas arī nedzirdēt, bet diemžēl, pašnāvības jeb izejas meklēšana šādā marginālā veidā, diemžēl, ir tāda, ka klusēšana tur neko palīdzēt nevar. Toties atvērtība, iespējas saredzēt un saklausīt gan. Un, ja mēs runājam par statistisko pusi, tad Latvija ir otrajā vietā Eiropas Savienībā, ja mēs runājam par jauniešu un pašnāvību skaitu, un tas ir ārkārtīgi bēdīgs rādītājs, ja ir iespēja salīdzināt, un tas ir ļoti vājš mierinājums, lai neteiktu vairāk, pašnāvībās savu dzīvību zaudē teju divreiz vairāk cilvēku nekā iet bojā satiksmes negadījumos. Mūsu diskusijas jautājumi par to, kādēļ tiešām cilvēki Latvijā izvēlas beigt dzīvi tieši šādā veidā, kā izeju no tā, kas ir ar viņiem dzīvē noticis vai ar ko viņi vienkārši saskars, vai katrs no mums kaut kādā veidā labāk var atpazīt cilvēkus, kuram šādas domas ir, un vai tiešām kādā veidā mēs varam palīdzēt burtiski ar savu rīcību, ar savu dzirdīgu ausu, redzīgu aci vai īstajā laikā pateikt vārdu, samazināt pašnāvības skaitu Latvijā, par to šodien esam gatavi arī dzen diskutēt un runāt. Ir man tas gods pieteikt arī mūsu studijas viesus, tā ir psihiatre Krista Brūna. Sveiki, Krista. Krīžu un konsultāciju centras Kalbas kliniskā psiholoģija un kognitīva behaviorālā terapeite Inese Lapsiņa. Labdien. Sveicināti, Inese. Rīgas Raņu universitātes prodekāns Toms Pulmans. Sveiki, Labdien. Tom. Garīgās veselības aprūpes māsu apvienības vadītāja Jekaterina Jeremējeva. Labdien. Un psiholoģija un psihoterapeite Inese Ruka Jansone. Sveicināti, viesi. Jāsaka, tā otrā vieta Eiropas Savienības mērogā vai trešā, ja mēs runājam droši vien par kopējo pašnāvību skaitu, nav diezko iepriecinoša un tas nekādā veidā gandarīt nevar. Nonākšana nu, šī saraksta lejasdaļā, kur laikam tikai Lietuva un, ja pareizi. Tieši tā, Lietuva un pēc pēdējiem datiem arī Ungārija. Jā, to man jājautā uzreiz jums. Varbūt, ka mums ir skaidra apjausma, kas tad Latvijas iedzīvotājus nu, noved pie tā, ka šī statistika ir tik bēdīga, vai mēs kaut ko zinām mazliet vairāk? Nezinu, par tendencēm, vai esam ar kaut ko savādāki Eiropā vai globālā mērogā, ko tas vispār pasaka, nu, tīri no statistikas, no skaitļu valodas runājot par to, kāds ir mūsu garīgās veselības stāvoklis sabiedrībā Latvijā? Vai mēs varam no tā kaut ko izlobīt, jo, diemžēl, pajautāt cilvēkiem par viņu situācijām pēc tam vairs iespējams nav. Nu, jāsaka tā, ieskicējāt jau pareizi, bēdīgi mēs izskatāmies uz Eiropas Savienības fona, un tā ir tā atbilde, ko mēs zinām. Nu, es vienmēr saku, ka divas ziņas ir. Viena ir pozitīva, otra ir tikai negatīva. Tā pozitīvā ir tāda, ka mirstības rādītāji no pašnāvībām samazinās un ik gadu samazinās Latvijā. Un mēs esam šobrīd šie rādītāji ir uz pusi mazāki nekā 90. Gadu sākumā, piemēram, kad bija tāds milzīgais pašnāvību bums, sauksim to tā, lai arī nav īsti precīzi, bet nu, jā, tas bija tas laiks, kad bija visaugstākie rādītāji, šobrīd ir uz pusi mazāk. Negatīvā ziņa, ka izskatās, ka krītās šie te rādītāji arī vairākās citās valstīs, un arī kopējais, nu, šobrīd mēs esam šajā te negatīvajā vietā. Nu, kas gan jāsaka vēl,
uz šiem jautājumiem par datiem skaidrība mums ir. To, kas Latviju atšķir no citām valstīm, vai to, kas Lietuvu atšķir no citām valstīm, kas ir numur viens pašnāvību ziņā, skaidras, nu tādas skaidru datu un informācijas nav. Tādēļ, ka šo te pašnāvību, un gribētos arī nu, pieskarties ne tikai pašnāvībai, bet droši vien arī pašnāvnieciskai uzvedībai, piemēram, pašnāvības mēģinājumiem, kas ir nu, pēc pētījuma datiem pat 20 reizes biežāk nekā pabeigtas pašnāvības notiek. Ir ārkārtīgi daudz šie faktori, riska faktori, un tie ir ļoti dažādi, un tie iedarbojās, un tie kombinējās, un tie viens otru pastiprina, vai viens otru atkal kaut kādā veidā, nu, teiksim, maina. Nu, protams, mums ir zināmi, jā, ir klasiski riska faktori, ja, kas arī Latvijā, protams, ka nav maz izplatīti, piemēram, alkohola lietošana, riskanta alkohola lietošana, ja. Daudz eksperti runā par augstu stigmatizācijas vai aizspriedumu līmeni pret psihisku un uzvedības traucējumu ārstēšanu. Mums ir milzīgi mazs šis te skaits, cik depresijas, piemēram, ārstē aprūpas dienas. Ja tur ir kaut kādas bailes, droši vien, kas ir tur to saistīts nonākt sliktajos sarakstos. Jā, jā, tieši tas situācija tā, padara tikai ļaunāku. Tieši tā, nu, kur vēl mēs izskatāmies ļoti bēdīgi. Un šeit es gribētu trīs izsaukuma zīmes. Ir, nu, ja mēs skatāmies bērnus un pusaudžus un ņirgāšanās skolā, gan tie, kuriem dara pāri, gan tie, kas dara pāri. Mēs tur arī esam starp līderiem. Jā. Respektīvi visa veida mobings, gan virtuālajā vidē, gan ziņā, fiziski. Jā, sauciet, kā gribiet, ņirgāšanās vai mobings, bet jā, mēs tur esam un ziņojumos parādāmies negatīvā ziņā. Viena lieta statistika, otra lieta, kā jau es pieminēju, varbūt piesakot šo mūsu sarunu, tās iespējas varbūt atpazīt šos simptomus. Un es zinu, ka medijos, protams, arī ar sociālu kampaņu palīdzību pēdējā laikā par to tiek runāts nu, tiešām bieži un varbūt pat uzsvērti daudz un ļoti labi, ka tas tiek darīts. Citiem vārdiem būt redzīgiem un dzirdīgiem attiecībā uz saviem draugiem, uz saviem tuviniekiem, uz savām paziņām. Nu, tā teikt, sajust tos mazos impulsus, kas mums liktu vai vedinātu mūs domāt par to, ka šim cilvēkam ir vajadzīga palīdzība. Bet izmantojot vienkārši jūsu kompetenci, jūsu ikdiena bieži vien ir saistīta ar cilvēkiem, kuriem ir nu, šādas suicidālas vai pašnāvnieciskas domas vai noslieces vai, es nezinu, vai ir kaut kāds īpašs uzvedības modelis. Varbūt, ka es nezinu, kam lai es jautāju pirmajam, bet ir lietas, kurām jūs tiešām vispirms ieteiktu pievērst uzmanību. Tā kā teikt, sadzirdēt, saredzēt un saklausīt, kura jo, no jums būtu gadi. Ja? Jā, es varu iesākt varbūt šo. Skaidrs, ka, ja pie manis atnāk cilvēks, es viņu pirmo reizi rādu, tāpēc ļoti jāņem vērā, ko saka, ka tuvie apkārtēji. Viņi ir tie cilvēki, kas varētu visvairāk pamanīt, un, jo tas, ka cilvēks izmainās uzvedībā. Tas, ka viņam, piemēram, ir bijušas intereses, viņš bijis aktīvs, viņam ir kuri hobija, ja, mācības, ja mēs runājam par pusaudžiem. Un kaut kā tas pazūd. Viņš pēkšņi noslēdzās pie draugiem vairs nē, tikai datorā. Labi, vēl, ka viņš tur varbūt komunicē, bet ja viņš tā kā izolējās, ja, kaut kāds aizdoms par vielu lietošanu ja, sākās. Nu, tāda veida uzvedība, tie ir tie riski. Un, protams, jāpievērš arī ir... Tas, ko Toms jau minēja, ir šī te arī pašnāvnieciskā uzvedība ietver arī domas par pašnāvību, un tas ietver arī pašu kaitējumu, kas var būt dažās, tā var būt graizīšanas sevis, bet arī citi veidi, ja, kā viņš dara pārpatiesībā šī te iekūšanās visādās ķezās, ja, tur agresīva uzvedība. Tas pašiznīcinoša rīcība. Jā, tāda veida, un, bet tas ir, protams, tas jautājums, cik mēs to pamanām, cik mēs gribam to pamanīt. Arī vecākiem un tuviem tas ir grūti, jo, ja mēs tā padomājam, mēs kādreiz, ja mēs jūtam, kaut kas nav, bet ir baili pajautāt, klau, kā tu jūties, vai tev ir domas par pašnāvību. Tas ir grūti un īstenībā arī pat profesionāļiem nevienmēr ir viegli pajautāt šo jautājumu. Jā, es pat gribēju vēl iemest tā, nu, ziniet, kā latviski, vai ne, nu, kā tev iet, nu, okay, normāli. Vai normāli, ja, mazliet dziļākā sarunā tu saprot, ka, nu, baigi spoži jau tur arī neiet, un, zin kā, nu, kā mēs jau pa jokam, vai ne, nu, tā liekas, ka tūlīt atdošu galus, ja, nu, vai es nezinu, līdzīgs tāds frazeoloģisms, kas tiek lietots, nu, apzīmējot burtiski dzīves to pēdējo mirkli,
Šis arī ir elements. Es redzu, ka jūs raujoties pie vārda, bet vai arī uz šo mums ir jābūt tikpat redzīgiem, it kā, ka tas ir nejauši tāds izmests, nu tāds ar smaidiņu sejā, ja, bet nu, tas ir jau tā kā ilgstoši un hroniski tam cilvēkam. Nu, tiešām, kā jūs sakat, neveicas, nu, kāja ķerstēju vai uz katra soļa, viņa tā sociālā dzīves telpa kļūst arvien mazāk, tāds intereses zudums ir novērojams. Vai jūs arī šādām it kā mazām niansēm ieteikt pievērst uzmanību? Jo liekas, nu kā tu tādā sarunā, tu teiks, ko tad tu gribi darīt savu galvu vai? Ja, nu, es gribu pateikt, ka piekrītu kolēģi, jo agrāk mūs mācīja, ka vispār nedrīkst runāt un pavaicāt cilvēkam, vai tev ir pašnavnieciskas domas, kad tas veicinās viņu uz pašnavības izdarīšanu, bet paldies Dievam, kad nāk jaunas atziņas par to, kad drīkst un pat vēlams runāt ar cilvēku, un tas palīdz arī novērtēt šī gatavību izdarīt pašnavību, un ja reālāks plāns, un ja ir pieeja šiem līdzekļiem, tas ir nopietni. Un vēl klāt es gribu runāt par riska faktoriem, vai visi cilvēki taisa pašnavību? Nē, riska faktori ir daudz. Un viens no tiem ir arī stresa situācijas, ka piešanī ienāk katra dzīve. Tas saistīts ar kādu slimību, kādu pārdzīvojumu, tuvu cilvēku zaudējumu. Un tas katram cilvēkam ir ļoti grūti, bet es piekritīšu tam, ka tuvie cilvēki, kas šim cilvēkam ir klāt, var pamanīt. Un tādēļ arī mūsu uzdevums izglītot sabiedrību un runāt par šim lietam. Jā, šīs pazīmes parādās gan vārdiski, gan uzvedībā, jo var pamanīt, sadzirdēt. To, ko cilvēks runā, tas, un jūs klausaties, tas ir viens, bet otrais sadzirdēt un saprast, kad cilvēks runā, man dzīvē nav jēgas. Jums būtu labāk bez manīm. Tas ir pirmie baznīcas zvāni, kad jāgriežas un jārunā. Jo cilvēks parasti jūtas izolēts. Viņš viens pats ar savām bēdām, un viņš neredz izēju, un šķiet risinājuma nav. Un viņš pat arī nezin, kur meklēt šo palīdzību. Jā, stresa situācija tas ir ar katru. Un tuva cilvēka uzdevums vai arī misija pamanīt un griezties, sniegt atbalstu. Šīs atbalsts arī varētu būt vārds. Es tevi mīlu, tu man esi vajadzīgs. Ne? Tas arī var atbalstīt tā cilvēka nu, iespēju izķeproties no šīs situācijas. Jā, pievērš uzmanībai tīpaši jauniem cilvēkiem, kas izmanto internetu, kad internetu viņi meklē dažādu pašnavības veidus, kā to taisa. Jā, skatās. Un jā, vecāki redzīgi, jūtīgi, viņam jāpamana šis lietas, jārunā ar šo cilvēku. Un piekritīšu tā, ka uzvedības maiņa, kad hobijs vairs neinteresē, bet ir kaut kas cits. Braukšana reibumā, ļoti ātra braukšana, kaut kāda riskanta uzvedība parādīšana. Tas ļauj domāt par to, ka kaut kas nav. Bet vēl ir pirmie faktori, ko var pamanīt tūs cilvēks trauksmē. Tu var redzēt, izmaiņa smiegas režīmā. Cilvēks ir gulta, bet viņš neguļ. Ja? Un viena nakts var nedot sekas kaut kādas, bet nedēļa negulētā noteikti ir. Viņa jāpamanā. Nu, tā kā jūs aprakstījāt, es jau pa sevi sāku domāt. Labi, bet patiesībā, protams, dažādiem cilvēkiem ir ļoti dažādas vai specifiskas reakcijas uz grūtībām, ar kuriem nu, viņi saskars savā dzīvē. Vieni tiešām vienkārši pārdzīvo ļoti iekšēji, citi tiešām paņem pudeli stiprā grādīgā dzērienu, un ar to viņi atrisina kaut kādas lietas. Citi maļi sevī, tā teikt, iedzen burtiski stūrī, padara sev par vainīgo. Tur ir kaut kāda, es nezinu, jūs ikdienā jums nāk strādāt ar cilvēkiem, ar kuriem jums ir iespēja runāt, kuri ir pietiekami atklāti, droši vien jūsu uzvedināti runāt par savu dzīvi. Kas ir tas, nu, tā teikt, viņu dzīves vai domāšanas veids, kurā viņi nonāk, tad, kad viņi sāk domāt par pašnāvību? Kad ikdienā es daudz strādāju ar pusauģiem, un tad vairāk tāds no pusauģu skatījumu, kuriem ir bijuši pašnāvības mēģinājumi vai ir šī tā paškaitējošā uzvedība,
tad bieži vien tas viņu skatījums ir, kad nespēja pieņemt to, kad just noteiktas emocijas ir normāli, viņiem ir grūtības regulēt savas jūtas, un tas, ko rāda tā pieredze darbā, kad visgrūtāk ir pieņemt tādas jūtas kā emocionālas sāpes, kā pieņemt vainas un kaunas sajūtu un pieņemt arī tādu vilšanās sajūtu, un tas būtu tas, kas bērniem būtu jāiemāc jau pirmskolas vecumā, kad just jūtas ir normāli un kā es šīs jūtas varu vadīt. Un tomēr arī saskroties ar pieaugušiem, arī parāda, ka pieaugušie šo nemāk noregulēt savas jūtas, un tad viņi, mani klienti ir teikuši, kad mans pašnāvības mēģinājums bija saistīts ar to, kad es atkal jūtu to briesmīgo virpuli, un es netiku vairs ar to galā, es esmu izmisis un netieku vairs. Un kad viņas pārņem tā bezspēcības sajūta, kad viņa nespēja atrisināt savu pārdzīvojumu pasauli, savu jūtu pasauli. Jā, paturpināt. Papildināt, ka, ja mēs skatāmies tādā sabiedrības kontekstā, cik kultūru vēsturiski mēs esam bijuši atvērti viens pret otru, un cik mēs runājam par emocijām un to, kā mēs jūtamies. Un kā jau kolēģi minēja, ka ir svarīgi, ka jau vecāki ar bērniem sāk runāt par to, kādas ir, ka ir emocijas un ko ar emocijām var darīt, un ka tiešām ar emocijām kaut ko var darīt. Jo pašnāvība jau kā ideja, ka tas ir kaut kāds risinājums vai izeja no situācijas, rodas tajā brīdī, kad problēma šķiet tik milzīga, emocijas ir tik milzīgas, ka nekā cita vairs nav, citas izejas nav. Un savukārt es vairāk strādāju ar pieaugušajiem un sevišķi, ja mēs skatāmies vīrieti, cik viņš ir, man liekas, noslogots ar pienākumiem. Un man pati sabiedrībā it kā iezīmējas tas faktors, ka mums ir ļoti daudz spēcīgas sievietes un sievietes ir aktīvas. Tomēr sabiedrībā šis uzskats, ka vīrietis ir spēcīgs, viņam ir jātiek galā ar visām problēmām pašam. Man liekas, vēsturiski jau nāk no tā, kur mazajam puikam neļauj raudāt, viņam ir jātiek galā, viņam ir jāsakož zobi un jāizdara. Un tad vai mēs varam sagaidīt, vispār nerunājot atklāti par garīgās veselības problēmām, nerunājot par problēmu risināšanu kā tādu, vai mēs varam sagaidīt, ka pieaudzis vīrietis, piemēram, zvanīt uz skalbi atbalsta tālrunu un teiks, man ir grūti, es netieku galā, vai mēs varam parunāties? Nu, tas ir reti. Jā, bet ir, man liekas, vēl viens koncepts, jūs pieminējāt, nu, ka vecākiem būtu jāiemāca, nu, tiem bērniem tās emocijas kontrolēt vai labi pārvaldīt. Bet droši vien, ka no vecāku pozīcijām raugoties, viss jau šķiet normāli, un tev tie savi bērni liekas tīri okay, ja tā drīkst teikt, ja? Nu, kas ar tevi var notikt, tu var baigi sadusmoties. Nu, ja sadusmojies, vai uz mežu izkliedzies. Nu, piedodiet, nu, tas būtu latviski, frazeoloģiski, bet tas ir tas, ko mēs iesakam. Mēs pieņemam, ka viņi patiesībā ļoti organiski varbūt spēja to tikt galā. Nu, kuram negadās tur niķis vai tur sliktā diena vai vēl kaut kas cits, ja? Nu, nekas, rīt būs atkal jauna diena, saule atkal spīdēs. Man jau liekas, ka tas droši vien tā nedarbojas. Mēs paši esam vai izvēlamies tādu rīcības modeli, kurā mēs nemaz neskatāmies ar redzīgu aci. Ne uz tiem saviem bērniem, ne uz tiem saviem līdzcilvēkiem tiešām pieaugušā vecumā. Es varbūt kļūdos, bet man šķiet, ka nu, es kā tētis vai mana Gunza kā mamma droši vien, nu, mēs domājam, daudzi cilvēki iespējams rīkojas līdzīgi. Kaut kas notiek ar citiem, ne ar mums. Un tas ir, man liekas, tas pats svarīgākais ģimenē, ka dzirdēt, redzēt, kas notiek. Ja, un tas ir iemācīties pieņemt emocijas, to, kad ir dusmas, ir niķi, ir stiķi, protams, ka bērnam ir. Bet ka ar dusmām var kaut ko darīt, lai tās pārvarētu, un ar bēdām, jo mēs negribam ieraudzīt to, kad ir slikti, jo mums ar to kaut kas būs jādara. Ja, vai man kā sievai būs jādara, vai man kā mammai būs jādara, un ko tad es darīšu? Es redzu, ka šī saruna uzrunā uzreiz vairākus runātājus, kas nevar sadalīt mikrofonu. Ja. Īstenība sabiedrība valda mīti, kad pašnāvību var izdarīt tikai cilvēki, kuriem psihiskas veselības traucējumi. Un tas, bet mans vīrs vai mans bērns vai mana sieva nav psihiski slima, tātad viņa nevar izdarīt, bet tas ir mīts. Var. Ja ir vairāku virknu atgadījumu, var. Impulsīva rīcība var. Jūs pieminējat, ka cits iziet no stresa situācijas lietot alkoholu, tas ir riska faktors. Bet mums tāpat arī jāzina par to, ka ir
atbalsta faktori katrai ģimenei. Tas ir labas attiecības, tas ir reliģiska piederība, ticība, vērtības, lietas, kas pietur pie šīs zemes, un par tām lietām arī jārunā. Ja? Tātad mīti viņu vēl joprojām valda. Mm-hmm. Jā, Lūdzu. Man vēl tāds komentārs šajā sakarā, tas, kad paturpinot Ineses domu, kad dzirdēt, redzēt un būt gatavam runāt, tā būtu ļoti būtiska lieta, jo sabiedrība kopumā nav gatava runāt ne par jūtām, ne par problēmām. Tas, kā mani klienti saka, kad es mēģināju runāt, bet man teica, tev taču viss ir, par ko tev bēdāties, liecies mierā, atrisināsies. Otra lieta vēl tas, ka tomēr mūsu sabiedrībā cilvēki nemāk lūgt palīdzību, jo viņiem šķiet, ja man būs kādam jāprasa palīdzību, tas nozīmē, ka es esmu vājš, ka es esmu neveiksmīgs, un šī būtu vēl viena lieta, kas mums ir kopīgi jāmācās visai sabiedrībai kopumā, runāt, ka man ir kaut kāda problēma, runāt, ka man ir grūti, runāt, ka man vajag palīdzību. Bet tur noteikti eksistē arī tādas bailes no atraidījuma, no nolieguma. Nu, tieši tā kā jūs sakat, nu tev viss kārtībā. Kas tas ir? Jūs vienkārši atfutbolēt atpakaļ, jūs sakat, nu paklaut tev, nu gan nav par ko raudāt, ja? Tās jau nav tikai bailes no tā, ka tu var izrādīties vājš, tās ir arī bailes no tā, ka tev vienkārši nesapratīs, jo, nu, tā būs. Nē, nu ir cilvēkiem dažādi uzskati, ja, un viens no tiem uzskatiem ir arī, nu, piemēram, ko mēs katrs izprotam, ja, ko cilvēki izprot, pieņemsim ar jēdzienu depresiju, ja, citi to uzskata par tiešām saslimšanu, kad ir nepieciešama palīdzība, citi to uzskata par kaut kādu vājumu izpausmi, par kaut kādu slinkumu kādreiz, ja, un šeit jau kolēģi ļoti labi iezīmēja to galveno domu, mēs bieži sakam, bieži informācijā medijos ir vērsies pēc palīdzības un vērsies pēc palīdzības pie speciālista. Bet tas, ko arī kolēģi teica, ka pirms speciālista ir tuvie cilvēki. Un cilvēks noteikti jau vairākas reizes būs vērsies pie savas mammas vai vērsies pie savas labākās draudzenes vai labākā drauga. Pirms viņš vērsīsies pie speciālista. Paldies Dievam, ka mums ir krīžu un konsultāciju tālruņi, ka mums ir šie te speciālisti, ka mums ir psihiatriskais atbalsts dienests, psihologi, psihoterapeiti. Bet mums šodienas saruna ir par to dzirdēšanu, un šeit ir arī tas jautājums par to, kā mēs varam arī cilvēku pēc tās sadzirdēšanas motivēt kaut kādā veidā pēc šīs palīdzības vērsties jau tālāk. Un tur ir, jā. Jā, bet jautājums tieši no auditorijas kontekstā ar to, ko mēs nu, šeit arī runājam, un tas skan šādi. Kā tad ir iespējams mudināt cilvēku meklēt šo palīdzību, ja viņš vai viņa vispār nerunā un runāt nemaz nevēlas? Ja, ir tādas depresijas pazīmes un alkohola lietošana ikdienā. Nu, citiem vārdiem, nu, jūs esat noslēgts. Citi jau ir pamanījuši, nu, tā tad ar jums kaut kas nav. Nu, mums prasīties prasās pēc tās sarunas, un tu staigā apkārt un mēģini no vienas puses, no otras tam sīpolam tik klāt. Ja, un tas sīpols saka, esmu sīvs, nerunāšu. Ja, nu, ko tad darīt? Jā, es pateikšu. Taisnība. Īstenībā mums, ko es gribēju minēt, arī ir cilvēkam nav tuvu cilvēku, vai arī viņam tās attiecības praktiski nav. Nav ģimene, ir kam ir draugi, ir kam nav. Vai arī ir kam ir draugi, kuri nu, tā kā nerunās, tad vairāk tā ir tāda paziņu. Tā kā jā, un tādēļ ir šie arī dienesti, kur var vērsties ārsts, ka tad, principā, tā tuvā persona var nebūt tavs ģimenes loceklis, tas var būt kurš cits cilvēks, jā, tas var veidoties, ka tas ir tavs psihoterapeits, psihologs, ārsts arī, jā. Tā kā galvenais to meklēt un atrast, bet, protams, ir tā, ka ne visi ies un ko darīt, tā ir. Un, ziniet, nav jau tā, ka cilvēki ir, nu, teiksim, mēs jau pieskārāmies tēmē, cik mēs esam izglītoti, bet cik mēs esam pieņemoši, jā, par to, ka varbūt vispār kaut psihiskas problēmas. Un bieži vien te arī būs ļoti visādi citādi intelektuāli cilvēki, bet viņi nespēja pieņemt, ka viņiem problēma, un viņi atraidīs to, un ko es varu pateikt, tā ir neatlaidība. Tā kā, ja jūs ar viņu runājat, uzsāk, viņš saka, ne, man viss kārtībā, tā kā, neko pie ārsta neieš, nu pats neies, ja.
Labi, bet turpināt to sarunu, uzreiz neaprauties tā, nu labi, viņam viss kārtībā, jā, tas būtu viens. Otrs, protams, cilvēkiem arī jāsaprot arī tie, kas, kuriem ir šīs problēmas, viņi arī saka, ka viņi nevar tolerēt ja visu laiku, nu viņiem tā kā hiperprotektīvi, nu ko tu darīji, ko tā kā kontrolē. Ļoti svarīgi ir pateikt to mesidžu, ka es esmu klāt, es esmu pieejams, bet nu dot viņam to arī spēt, lai viņš spēja tā kā vispār sagramot to. Sagatavoties arī kaut kā. Jā, bet ko es gribu uzsvērt, ja viņš kaut ko tiešām darīja, viņš ir izdzēris tabletes, viņš kaut ko sev darījis un viņš runā par pašnāvību, nu sauciet ātro palīdzību, lai vedu slimnīcu. Jā, es strādāju uzņemšanā, ja man tādu atved cilvēku tiešām, okay, visādi, ir citreiz atnāk un tad, nu, viņi saka, nē, es negribu palikt, bet ja tur tiešām būs tie riski, es teikšu, nē, piedod. Un tipši tie radinieki saka, nē, nu tur ir slikti, un viņš saka, nē, nē, es neko negribu, es teikšu, klau, piedod, bet tas risks ir pārāk liels. Nu, mēs izrunāsim, protams, to plānu, ja, bet tomēr, lai tu neizdarītu to pašnāvību, man tev būs tā kā, nu runāsim pēc tam kopā, un kādreiz tie cilvēki pa to laiku, viņi kaut kā, nu tā kā, labi, klau, man tomēr vajag to palīdzību, ja. Nu tiešām, ja ir tas risks, ka viņš tiešām uztaisīs to pašnāvību, ja, nu tad nav ko gaidīt. Jā, man šajā sakarā tāds ieteikums, ko mēs varam darīt, tad, kad kāds mums saka, nē, man viss ir labi, liec mierā, kad mums ir jāsaka, es redzu, kad ar tevi ir kaut kādas izmaiņas, vai es redzu, ka tu jūties ilgstoši nomākts, ka tu runā par dzīves jēgu vai par dzīves jēgas zudumu, man uztrauc, kas ar tevi notiek, es tevi ieteiktu darīt to un to, vai arī mums ir jāsaka, tad man patiešām ir raizes, tu negribi tagad runāt, bet es esmu pieejams, un tad, kad tu gribi nāc un runā, tiešām tā neatlaidība, viņa ir ļoti svarīga. No savas praktiskas pieredzes gribu pateikt tā, ka tiešām pirmajā mirkli cilvēks negrib runāt, bet ja profesionāli sāk ar vārdu, es redzu, ka tu, un viņš saprot, ka tu esi uzmanīgā pret viņu, ka tu viņu uzņem, ka cilvēku viņš runā. Viņš runā, tad var ieteikt meklēt palīdzību. Psihologs, psihiatrs, arī citi speciālisti, tad ir šī iespēja, ja viņš sajūt, ka viņš ir vērtībā. Jā. Maz piezīme pēc tā, ka jā, ja mēs kā ģimenes locekļi vai draugi, mēs šo sarunu iesākam, tā ir ārkārtīgi grūta saruna, jo mēs nezinām, ko cilvēks atbildēs. Un tad tas mans iedrošinājums būtu, ka ja es jūtu, ka es netieku galā ar to, ka kāds man tūs cilvēks vai svarīgs cilvēks domā par pašnāvību vai grib izdarīt pašnāvību, arī es varu meklēt palīdzību, arī es varu meklēt to emocionālo atbalstu, kā dzīvot, ko darīt un nu, kā atbalstīt turpmāk, lai man būtu tie resursi, ka es varu palīdzēt. Kur tad man tas būtu jādara, piemēram, ja man tā būtu? Kur es, kur? Piemēram, tas pats atbalsta tālrunis, arī speciālisti, kas būs tie atbalsta persona tam, kurš ir atbalsta persona cilvēkam, kurš varbūt domā pašpār. Labi, pavisam cita situācija, kad nevis cilvēks nav gatavs runāt, bet ir ļoti atklāti gatavs runāt, un tā viņa pamata tēze ir viņa atklātībā, kad viņš saka, es gribu padarīt sev galvu. Es neredzu jēgu, man viss ir. Es neredzu jēgu dzīvot. Nu, vislabākais būtu runāt, tiešām. Nu, bet par ko? Tad, ko, kā, labi, tu saki, ka tu neredzi jēgu savai dzīvē. Jā. Kur, nu, kas ir pazudis, kas ir mainījies? Nekas viss ir atrasts, viss jau ir noticis. Vairs nekas mani nevar pārsteigt. Es nezinu, es tagad modelēju, jā, piedodiet. Nu. Jā, bet tas ir mēģināt palikt sarunā, jo tas, ko mēs vienmēr runājam kontekstā ar šīm pašnāvībām, ka cilvēks dod šos signālus un viņš mēģina sākt runāt. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka viņš meklē cilvēku, kurš ir spējīgs palikt šai sarunā. Un mēs kā profesionāļi esam trenēti palikt šai sarunā. Tas, kas ir grūti, nu, man liekas, tādam cilvēkam, nu, kā personībai, vai personai, vai ģimenes loceklim ir bet spēt tā, palikt sarunā. Bet tā palikšana tajā sarunā arī nozīmē, ka patiesībā cilvēks kaut ko tādu sakot, vēl ir gatavs uzklausīt, ka tā varbūt nav vienīgā izeja no tās dzīves. Nu, lai kāda tā arī nebūtu. Cik skaista, veiksmīga, koša vai tieši otrādā grūta, neveiksmīga, pelēka un nekāda. Jā, es piekritīšu kolēģi, jo viņi pateica, mēs kā profesionāli, mēs daudz ko zinām, bet piederīgi reizēm nezin, kā to novērtēt. Un es gribu dot viņam informāciju, kad jāvaicā,
tu domā par pašnāvību, tev ir plāns, un ja viņš atbild jā, tas jāpadara piesardzīgu. Ja viņš zin, kad viņš to izdarīs, ja viņš veicis kaut ko jau, lai to izdarītu vai iegadājis kādu ieroci, ziniet, mums darbojas arsniecības likums. Un ja tur arī ir rakstīts, ka hospitalizācija bez pacienta piekrīšanas varētu būt tad, kad viņš draud savai dzīvībai. Te jāsauc ātra palīdzība. Ja tiešām šie draudi ir ļoti nopietni, tur ļoti grūti, bet piemirs no dzīves. Es lasīju lekciju par depresijām, par šīm atkal saslimšanas pazīmēm, un lekcijas beigas. Tas izskatās profesionālis, atnāca sieviete un raudā. Viņa teica, ja es zinātu, to atrāk. Izradās, kā arī mediķina visi zina, kas tie priekšpazīmes vai simptomi. Dēls gāja bojā. Tātad arī ne visi profesionāli, arī ne visi mediķi zina. Jāizglīto sabiedrība, jārunā par šim lietam atklāti. Tom, jālūdzu. Un jā, noteikti jāpiemin tas, ka nu, šis te lēmums cilvēkam ir tāds ambivalents, gudri sakot. Jā. Cilvēks ar vienu kāju tur, bet ar otru kāju tomēr nu, nevigrib varbūt to darīt. Un noteikti, ka negrib. Un tādēļ nu, šajā te posmā ir ļoti svarīgi būt atbalstošiem un dzirdēt. Ja, piemēram, ir piemēri citās valstīs, kur pat pie kaut kādām augstām vietām, kaut kādām, nezinu, kalniem, nogāzēm ir palīdzības šie te tālruņi izvietoti cilvēkiem, kas var piezvanīt, kur var piezvanīt, un tomēr, ja cilvēks pārdomā... Latvijas apstākļos, laikam, vanšu tilts vai, nu, kas tur, jā? Nevajag pieminēt vispār, jā, un tas ir cits stāsts, jā, bet jā. Jā, tā ir tā lieta, kur arī īstajā brīdī noķert tajā ambivalentajā brīdī un pagriezt atpakaļ. Un otra lieta jau arī, nu, mēs šodien runājam par to, vairāk par to aizberga redzamo daļu pašnāvības mēģinājumi. Tajā pat laikā, nu, lielākā daļa gadījumu, es pateiktu, gan drīz visi gadījumi, tas nav vienas dienas jautājums, šeit lēmums nerodās vienā dienā. It ir riska faktori, kas strādā ilgu laiku. Ir kaut kādas problēmas, ko cilvēks ir mēģinājis risināt ilgu laiku, kaut kas nav redzēts ilgu laiku. Ļoti daudz ekspertu viedokļu publikācijas runā par to, par šīm te riska pazīmēm, ko var ieraudzīt, ja, par ko arī kolēģi runāja sākumā. Bieži vien ir tā, ka šķiet, tas ir šoks un viss, un kā mēs varējām zināt, bet patiesībā, nu, pati no to filmu atpakaļ parādās kaut kādas lietas, ko varēja pamanīt. Jums arī bija savu piebildi? Jā, man bija piebildi par to, ka, manuprāt, būtu jāmazina tā stigma sabiedrībā, kad izsaukt ātro palīdzību, tas ir ārkārtīgi slikti vai kad tas neko neatrisinās, kad ir jāmudina cilvēki tiešām balstoties gan uz ārstniecības likumu, gan arī uz to, ka mums katram cilvēcīgi ir pienākums parūpēties par kādu, kuram tā palīdzība ir nepieciešama un izsaukt to. Un otrs arī, ko minēja kolēģis, par to ambivalenci, kad vienmēr jau ir tie divi jautājumi, kad jā, tu negribi dzīvot, bet ir arī tas otrs jautājums, kas būtu tie iemesli, kāpēc būtu vērts pamēģināt. Un man prātā nāk saruna ar vienu pusaudzi, kur es viņam jautāju, kāpēc tu negribi dzīvot. Un viņš saka, tu zini, ir jāmirst ļoti ātri, jo pēc tam jau dzīve ir tāda pilna atbildības un tāda bezjēdzīga. Es gribu mirt jauns. Un tam jaunietim ļoti patīk roks. Un es saku, vai tu zini, kad ir... Arī tāda kustība 27, kā tas būtu, ja tu pamēģinātu padzīvot vismaz līdz tiem 27, vai būtu vērts? Jā, mēs nevaram, tā teikt, es nevaru nepajautāt arī par, nu, tā teikt, pēdējā laika notikumu radīto iespaidu uz mūsu garīgo veselību un kontekstā tieši ar pašnāvību tematiku. Nu, COVID-19 ir... tik aprunāta lieta, bet, protams, ka daudz cilvēku dzīvē situācija, kas burtiski mainījās, nu, burtiski vienas nakts laikā, padarīja viņu dzīvi
pavisam savādāku, daudzkārt mazāk iespējamu visos kontekstos. Sociālie kontakti, es nezinu, iespēja tikt novērtētam no tajā pašā darbā vai tajā darba vidē, būt kopā ar cilvēkiem, ar kurus tu vienkārši pazīsti, kuri nav tavi draugi, bet kur ir tavas paziņas. Vai tas, jūsuprāt, ir atstājis arī zin, kaut kādu iespēju uz šo pašu slikto statistiku, vai tikai un vienīgi par to, ka mums ir vairāk cilvēki, kur saka, ka es pēkšņi sapratu, ka nu, es šitā ilgi nē un rādās, ka tas ilgi būs. Vai jums, nu tā teikt, no savas prakses ir nācies šajā pavasarī un vasarā secināt, ka COVID-19 pandēmija ir atstājusi arī iespaidu šajā ziņā? Nav. Nu, man jāsaka, ka vēl viens faktors klāt ir vispār darba zaudējums. Jā, nu tas ir tajā un, visā puzlītā iekšā. Jā, un tad ņemot šo kontekstu vērā, tad man gan ir vairāk tas, man liekas, atkal saistībā ar vīriešiem, kas izvirzās jautājums, redz, kā to pārdzīvot, kad nespēt vairāk, piemēram, nopelnīt naudu, lai nodrošinātu ģimeni. Ja jau tādā, teiksim, parastā situācijā, kad tomēr darbu var meklēt, un tas COVID nav tas galvenais faktors, kad darba nav, vīrieši bieži vien nonāk, diemžēl arī līdz lēmumam par pašnāvību tikai tāpēc, vai tieši tāpēc, ka viņš nevar nodrošināt ģimeni. Un tad es esmu runājusi ar sievietēm, kur vīri ir izdarījuši pašnāvību, un viņam ir tas izmisuma jautājums, bet vai viņš nepadomē soli tālāk, ka tad, kad viņš izdara pašnāvību, es palieku vispār bez atbalsta, vispār bez nekā. Un man liekas, tas ir tas faktors, ka lielās krīzes situācijas vai personiskās krīzes situācijas, viņš sašaurina redzesloku, kļūst daudz mazāk no to resursu, kā problēmu atrisināt. Man, es nezinu personīgi, gan vai tagad šis te Covid laiks ir ietekmējis šo pašnāvību statistiku, es nezinu, kā ir, bet es domāju, ka tā cilvēka spēja risināt problēmu, kas tagad nāk, ir, man liekas, jā, apgrūtināta, jo to resursu ir vēl mazāk nekā bija, varbūt. Vai jums ir citi novērojumi? Es nezinu, ar kuriem runājat, kas zvana, jo galā tagad arī, piemēram, atbalsta personāla pieejamība droši vien ilgstošu laiku pēkšņi bija nevis, nu, tā teikt, klātienē, kad tu saredzi to, nu, kā lai saka, dzīvo acu kontaktu un tu vari nolasīt tos impulsus tajā interakcijā, bet, nu, atkal, es nezinu, caur telefonu, caur kaut kādu miniaturizētu ekrānu vai kā nebūtu savādāk, tas it kā atkal atņem spēku, varbūt tai sarunai, kur jūs sakat, nu, nepazaudēt to pavadienu. Tas, ko varēja novērot, ka tagad vairāk cilvēki vēršās, teiksim, man nebūs arī tā informācija tieši par pašnāvību skaitu, jā, tā ir, teiksim, to, bet cilvēki nāk, jā, un tur ļoti bieži ir šis tā izolācijā, kad bija jābūt, vai, nu, tad, kad bija tas marts, aprīls, izteikts, sāsinājās, trauksme, depresija, kas jau bija kaut kad fonā, bet vienkārši ļoti sāsinās, un tieši tā, kā arī kolēģi saka, tas resursu, tā kā cilvēkiem sašaurinās tā, tā kā liekas, nē, es neko, lai gan īstenībā, ja tā pakāptos maliņā, jā, tad varētu jau atrast tos resursus, un tas ir tas, ko mēs varam dot. Piemēram, mēs kā profesionāls, es jau nevaru atrisināt to sociālo situāciju, es nevaru novērst Covidu, diemžēl, būtu ļoti labi, bet ir tā, ka tas, ko mēs varam drusku to psihisko, to mentālo stabilitāti kaut kā piešķirt, palīdzēt cilvēkam ar to, lai tad viņš spētu risināt to un ieraudzīt tos resursus vēl vairāk tomēr. Jā, citi novērojumi, piebildes? Jā, skaldies. Tajā laikā, kad sākās Covid, mēs veicām arī zvanu statistiku, un patiesībā tie rezultāti parādīja, ka būtiski nebija zvanu pieaugums saistībā ar Covid. Bet tas, kas parādās, kad bija tie pašizolācijas 2,5 mēneši, cilvēki mobilizējās, viņi savaņēmās, sasparojās, bet vairāk cilvēki pieteicās uz konsultācijām tieši tad, kad beidzās šī pašizolēšanās, jo vairs nebija jābūt mobīliem, nebija jāsaspringst, un tad arī vairāk parādījās tieši gan stresa radītās sekas, gan arī tādas depresīvas domas vairāk un izjūtas. Mm-hmm. Nu, man vienkārši liekas, ka tur ir jā, to. Jā, es domāju, ka arī, nu, Covidā mēs esam vēl šobrīd vienkāršot runājot, un kaut kādi aspekti joprojām ir liekti, un es domāju, ka iespējams mēs neredzēsim uzreiz
šīs te izmaiņas, piemēram, pašnāvību rādītājos, jo, kā es teicu, tas process ir ilgstošs, un teiksim, jā, sākas Covid, cilvēks, piemēram, zaudē darbu ienākumus, ir vēl kaut kāds laiks, kurā viņš var ķepuroties, un tomēr tas ir laika periods uz priekšu, bet, pirms, ka pētnieki nesnauž, un nav brīnums, ka kolēģi saka, ka šobrīd datu nav, bet, jā, arī Rīgas Tradiņu universitātes pētnieki aktīvi strādā pie tā, lai šie te dati būtu, ir atsevišķas pētījuma programmas, kurā tiek pētītas tieši šī te Covid ietekme, un kā viens no aspektiem arī tieši uz psihisko veselību. Tā kā, protams, ka tie aspekti būs, protams, paies vēl laiks, un es domāju, pietiekam ilgs, kamēr arī šī te informācija, nu, kā jau tas parasti ir, tiks apkopot, izanalizēt, un kad būs tie rezultāti, bet es domāju un esmu cieši pārliecināts par to, ka dati nebūs tikai par Latviju, bet COVID-19 situācijas ietekme uz psihisko veselību būs simti un tūkstoši publikācijas, kur tas viss būs ļoti precīzi aprakstīts, bet vajag kādu brītiņu vēl. Man viens aspekts gan par to, kā COVID ir palīdzējis cilvēkiem, ir tie trauksmainie pusaudži, kuriem skolā ir mobings un kuriem nevajadzēja iet uz skolu. Viņi teica, šis ir mans labākais skolas laiks. Rehabilitācija, beidzot. Īsta. Īsts rehabs. Jā. Un es domāju, ka tas arī ir arī tiem pieaugušiem, kuriem, piemēram, darba vietā ir bijis mobings. Mobings, bossings un tieši tā, ka ir cilvēki, kuriem gan šī te Covid spiestā būšana mājās ir patiesībā nācis par labu. Viņiem gan, protams, ir jāspēr tad atkal soli tālāk, ja ir jāatgriežās skolā, jāatgriežās darba vietā, nu kā tad viņiem palīdzēt, bet Covid arī ir tomēr nu, kaut ko tā kā risinājis tiem, kam ir grūti būt tajā viņu sabiedrībā. Mm-hmm. Kolēģi man izņēma vārdu no mutes, kad arī pozitīvais tā Covid ir, un atšķirībā no situācijas, kad cilvēks atrodas stresā, Covid ir visiem. Jā, un tā ir cita situācija, bet tad, kad cilvēks ir izmīsuma un viņš jūtas viens, Covidam mēs esam visi, jā, un katrs viņš skatās arī uz to, kā jūs risināt situāciju, jo no darbā es gan tikai es, bet arī mans kolēģis un kolektīvs, un tad, nu, tas, ne, nu, tas ir, kā uz to. Jā, kopēja sajūta, ka tā ir bēda ir visiem. Nu, tas kā uz to paskatās, jo, nu, kā latviešiem ir teiciens, katram jā. Savs krēklis tuvāk, nu, tas iegadījumā jā. Jūs aizgājat no darba un kolēģis arī, bet ir situācijas, kurās jums nav vairs darba, bet tiem, kas jums palika, ir. Tas ir tā situācija. Tad izrādās, ka Covid nav visiem. Tas ir tikai jā. Tā kā man, un man ir tā liela atbildība un tas lielais sloks, nu, kā jūs sakat, apgādāt ģimeni un vēl kaut ko citu. Un, nu, tad diezgan tāda nu, jokaina tā situācija. Bet es gribētu to sarunu pagriezt drusku citā virzienā. Es jau pieminēju sarunu sākumā, ka runāt par kaut ko tādu kā pašnāvību, vai domām par pašnāvību, vai mēģinājumu kaut ko tādu darīt, protams, mums ir tāds zināma rezistents. Nu, tas nav nekāds patīkams temats, gluži tāpat kā nāve, un kas vēl tur viss nāk komplektā. Varbūt ar to arī ir skaidrojams tāds zināms vieglums, lai neteiktu pat tāds zināma vieglprātība arī tajās sarunās, kas patiesībā prasītos būt ļoti nopietnas. Jo, nu, kā cilvēks saka, vai ne, nu, pa jokam izmetu, ja, gribu padarīt savu galvu par rokam, nu, tas jau tikai joks. Un gluži tikpat, man liekas, vieglprātīgi varbūt arī ir tā teiksim, nu, ka tas cilvēks saka kaut ko tādu, ka tur vajag darīt, nu, mēs sakām, nu, pie ārsta zālītes vajag padzert. Drusku padzersi, tranquilizētu, nu, kaut ko tādu, nervus vajag nomierināt, ja. Piedodiet, tas ir tikpat vieglprātīgi, tas ir tikpat neiejūtīgi, es atvainojos, nebaidīšos šī vārda. Jo ir lielas atziņas, kad pašnāvību nevar ārstēt tikai ar medikamentiem. Šeit vārds un sarunā un izrunāt šīs lietas arī ir tik pakt svarīgi, kā medikamenti. Jā, bet tā vieglā saruna un humors un jociņš, tas jau ir aizsargu mehānisms. Tā tēma ir jā, tik jā, rūta. Tāpēc mēs to tā padarām. Jā, un mēs mēģinām padarīt vieglāku. Jā, bet nu, tā atrunāšanās ar to, ka tās zālītes jāpadzer, tā nav bišķi tāda, nu, es nezinu, iespējams, ka var kaut ko psihiatrijā, nezinu, tad, kad ir klīniski, nu, lūdzu. Jā, es tomēr uzskatu, ka medikamentiem ir sava loma. Nav tā, vēl viens biedējošs faktors, ja man tagad būs jādzer zāles, nu tas, ko mēs te jā, bet mēs kolēģi arī teica, tas nav vienīgais. Vienkārši ir situācijas, kad vajag, ja cilvēkam ir klīniska depresija, jā,
antidepresanti ir inicēti. Un antidepresanti, nu, bet jūs minējāt tranquilizātori, tie tie, ko topā lieto nomierinoši, vai tie gan ir tur tā piesardzīgi, tīpaši cilvēks ir ar pašnāvības domām, jo tos var lietot, un arī atkarības riski ir. Bet medikamentiem tā tad ir savu loma, bet loma ir arī sarunēties tā un psihoterapijai un atbalstam. Jā? Tikai ar zālēm bieži vien nepietiks. Bet tie cilvēkam ļoti labi palīdzēs medikamenti, ir kam netik labi, jā? Bet tā ir, tas ir komplicēti. Nu, vai drīzāk man nebūtu taisnība, ja mēs runājam par iespējām katram no mums kaut kādā veidā palīdzēt mazināt šo nu, nežēlīgo pašnāvības statistiku, un ja mēs runājam par Latviju. Ka patiesībā nav labākas zāles tiešām par vienkārši cilvēcisku iejūtību un sarunu, kas ir pirmā vislabākā zāle. Vai es kļūdos? Nē, tā arī ir taisnība, ka tā saruna ir pats pirmais solis. Kā nu, tā ir tā ātrā minēja, palīdzība. Tāpēc tam, kas atbrauc ar uguņiem, tā ir cita lieta. Jo, kā kolēģi minēja, ja cilvēks dzird vārdus, es redzu, ka tu, es dzirdu, man ir bažas par tevi, cilvēks jūtas pamanīts, sadzirdēts, un tas jau ir tas sarunas sākums, kas ir nepieciešams cilvēkam, ka kādam es rūpu. Mm-hmm. Vēl viens aspekts, kas man šķiet varētu būt piederīgs šai sarunai, varbūt ir drīzāk tāda filozofiska ētiska dilēma. Protams, mēs atsaucamies uz ārstniecības likumu un tā teikt visu to vērtību hierarhiju, kā tas mums ir uzbūvēts. Tajā pat laikā, nu, jūs kā profesionāļi, vai jūs esat domājuši arī par to, ka cilvēkiem tiešām varētu būt tiesības nevien dzīvot, bet arī mirt? Un es nerunāju par, teiksim, medicīniski, klīniskiem, smagiem gadījumiem, kur var glābt tikai morfijas trīsreiz dienā un kaut kas tāds, bet piedodiet arī daudz prozaiskākās dzīves situācijās. Es zinu, šī varbūt ir provokācija, un atkal par šo arī nav pieņemts runāt. Bet vai nav tā, ka šādas tiesības varētu būt? Es iesāku šo tēmu. Vai es par to domājis? Jā. Bet, ziniet, ir tā, viss jānošķir, jo, saprot, ja cilvēkam ir tās tiesības, jā, bet iedomājies, cilvēks dzīvo savā tajā prizmā, ka viss ir slikti. Nu, piemēram, tiešām, nu, minēsim depresiju, jā. Viņš neredz to. Un cik skumji tas ir, jo tā ir viņa realitāte. Vienīga aizēja pašnāvība. Mums kāds, nu, tev ir tiesības, bet no otras puses ir skumji, ka īstenībā ir iespējas ņem palīdzēt, un viņš tā vairs nedomāt par to ir. Un, ja mēs pieņemam, redz, Latvijā mēs neesam gatavi tam, bet ir ārzemēs arī visādas dažādas, manuprāt, Nīderlandē tas bija, kur ir šī, te, arī cilvēkiem, kuriem psihiski tā tiešām viņi nolēmuši pašnāvību, bet tur ir vesela tāda, bet tas ir ilgs process, ka viņi tā, es gribētu pašnāvību, ok, viņi ir programmā, bet tur ir izvērtēšana, tur vēl to gadu vai cik tur viņi runā, un tad beigās tik un tā, ja tu saglabā šo lēmumu, jā, tad tu vari to darīt, bet bieži vien cilvēki pārdomā pēc tam. Vienkārši viņi dod to iespēju viņam, un viņš tā kā pārdomā, jā. Tā ir tāda cita pieeja, un tas liekas, man liekas, mums tas vēl tā grūti ir. Ne, grūti, tāpēc, ka es saku par to, jā. Nav vērti runāt. Mums jau ir grūti nosargāt dzīvību, kur vēl runāt par to, ka kādam piešķir tiesības, tā teikt, brīvprātīgi iet nāvē, nu, pēc vajadzības, jā. Bet vienalga, šis ir tā paša temata turpinājums. Nu, piedodiet man maza referents par Markesa romānu, kur cilvēks izdara sev pašnāvību 50 gadu vecumā, tāpēc, ka nu, gerontoloģija. Nu, vienkārši iekšējais pieņēmums, ka tu negribi, tu nevari atļauties novecot citu cilvēku vārdā. Nu, piedodiet, liekas, ka tas kosmos. Ir, tas ir etisks jautājums, kas skar gan to cilvēku, kas vēlas izdarīt pašnāvību. Un ja viņš tev saka, kad es gribu, viņš šo savu lēmumu uzliek uz taviem pleciem, tu paņem viņa smagumu, un tas uz pusi, vai es piekritīšu tam, ka tu darīsi, un es neko nedarīšu, un es ar to dzīvošu tālāk, es neesmu gatava. Vai man izdosies pierunāt cilvēku nedarīt to, bet es darīšu visu iespējamo, un es zināšu, kad es darīju, tad man vieglāk tālāk dzīvot, ja viņš pat arī ir aizgājis, ja viņš izlēmis. Bet nedarīt neko, es nevaru sev atļaut. Starp citu arī viens no mītiem, kuri uzsver Pasaules veselības organizācija, ir tas, ka
Nu, ja cilvēks ir nolēmis, tad viņš noteikti to arī izdarīs. Un tas ir absolūts mīts, tādēļ no respektablām organizācijām, Pasaules veselības organizācija nāk ar skaidru lozungu pašnāvību profilaksē, tas ir pašnāvība ir novēršama. Un es domāju, tas ļoti iet kontekstā ar to, ko mēs runājam, un patiesībā pirms šī ir otrs, ir mental health matters vai psihiskai veselībai nozīme, un pēc tam ir tas, ka pašnāvība novēršam. Ja, un te jau mēs esam arī, protams, tajā lauciņā, kur mēs runājam par dažādu aizspriedumu mazināšanu, jo mēs jau šeit jau vairākiem mītiem pieskārāmies. Un tā tas tiešām ir, un tā mītu mazināšanā, diskutēšana par to ir ārkārtīgi nozīmīga, kā mēs runājam par runāšanu, par pašnāvības gadījumiem, vai ir cilvēks uzskata, ka tikai cilvēkiem ar psihiskiem traucējumiem ir nu, vai, teiksim, neveiksmīgi? Jā, risks tiešām ir augstāks. Jā, ja pēc pētījumiem paskatās, tad tiem, kas ir izdarījuši pašnāvību, šīs psiholoģiskajās autopsijās ap 80-90% ir diagnosticējama depresija. Tajā pašā laikā, ja mēs paņemam visu cilvēkus ar depresiju, tad nu, šo milzīgo skaitu, kas Latvijā, piemēram, ir 8%, ja, tad, protams, kā pašnāvība izdarīs tikai ļoti neliels skaits, un Dievs dod, ka viņi to neizdarīs, bet aizies pie kolēģiem, psihiatriem, psihoterapeitiem un saņems palīdzību. Jā, bet no vienas puses tikpat grūti, cik ir nodefinēt no to pašu depresijas klīnisku ainu, jo jūs jau zināt, nu, mums arī ar vārdu depresija bieži vien tiek saistīt, nu, kā ir rudens depresija, ja, jūs zināt, ir klimatisko apstākļu izraisīts sagurums un nepatika pret atgriešanos dzīves ritmā, kad vasara beigusies, arī tā ir depresīva. Citiem vārdiem mēs lietojam šo vārdu, nu, kā tādu aizstājēju. Tikpat lielā mērā, piemēram, arī, nu, kā savukārt atpazīt tos mirkļus vai situācijas, kurās tā, nu, tā runāšana par padarīšu sev galu ir tāda manipulatīva lieta, nu, kas drīzāk ir balstīta tajā, ka cilvēks augst pēc mazliet vairāk uzmanības, mazliet vairāk rūpēm, iejūtības un visa pārējā, nu, ko mēs varētu ierakstīt cilvēcisku attiecību tādā, nu, vienkārši kodeksā, ja? Vai šo jūs man varat palīdzēt? Atbild. Jūs pieminējat vārdu manipulatīvā uzvedībā. Jā. Īstenībā šīs uzvedības mērķis ir gūt labumu. Jā, un ja tas atkartojas otru, trešu reizi, nu, var arī saprast, ka cilvēks manipulē, un viņš vai izvērēs no šķiršanās, vai no kāda lemuma pieņemšana svarīga, tad viņš izmanto šo. Bet cilvēks, kas izdomā, ka viņš darīs galu, nu, šī doma ir nopietna, tad viņa arī uzvedība ir nopietna. Viņš runā par to, un reizam nerunā, bet ja es runātu ar šo cilvēku, un viņš pateica, jā, man ir šis domas, man pat arī ir plāns, un jūs runājāt un novirojāt, ka cilvēks nomierinājas, un nomierinājas arī šis piederīgais, bet tas varētu būt slazds. Varbūt cilvēks pieņem lēmumu par to, kad viņš izdarīs pašnavību. Un tas ir visgrūtākais laiks, jo pēc tam ir vārdi, viss bija kārti, bet viņš nomierinājas, viņš pieņema lēmumu. Tas ir smagākais. Šī tēma, ja viņa parādījies vienu reizi, un ja ir kaut kāds apgrūtinājums, jārunā. Visu laiku jārunā. Es gribēju paturpināt, mums skalbēs ir pamat noteikums, ka ja kāds piemin pašnāvību vai vēlmi nomirt vai jebkādā formā, mēs vienmēr to uztveram nopietni. Tas vienmēr ir jāuztver nopietni, jo mēs zinām, ka diemžēl pat manipulatīvai mēģinājumi izdarīt pašnāvību var beigties ar pašnāvību. Līdz ar to tas risks ir milzīgs un to nedrīkst aizmirst. Protams, ka tas ir grūti būt ar manipulatīvu cilvēku. Vienalga palīdzība jau ir jāmeklē. Un es tiešām gribētu iedrošināt, ka palīdzību meklēt var arī tas līdzcilvēks, kurš ir nonācis tas sprukās, ka viņš nesaprot, kā palīdzēt, ko man darīt, ko man atbildēt. Viņš arī var meklēt palīdzību un dabūt idejas, dabūt sev atbalstu, izrēģēt savas emocijas. Ko jūs sakat cilvēkiem telefoniski, ja klausulē atskan vārdi, ka nu, šī ir mana pēdējā saruna?
mēs sakam, es dzirdu, ka jūs vēlaties izdarīt pašnāvību, jo jūs sakat, ka šī ir jūsu pēdējā saruna. Vai mēs varam parunāt par to, kas ir noticis? Kādēļ jūs piezinājāt tieši šobrīd? Mm-hmm. Tas, ko mēs darām, mēs mēģinām cilvēku iesaistīt sarunā, jo pat ja tā ir viņa vēlme atvadīties, viņš ir izvēlējies tad mani kā telefonu konsultantu, no kā atvadīties no dzīves un no cilvēkiem. Līdz ar to, jā, tā ir mana atbildība izpētīt tad šo situāciju, kādēļ viņš šo lēmumu ir pieņēmis, kāpēc viņš zvana man, jā, nevis kādam citam cilvēkam, un saruna ir tas, kas var mainīt šo lēmumu. Jā, Toms teica, ka taisnība, pašnāvība, tas nav galējais lēmums vienmēr, man liekas, ir iespēja. Jā, varbūt mēs nezinām, kā šī saruna beigsies, un pie telefona strādājot mēs praktiski nekad neuzzinām, kā saruna ir beigta, kas notiek pēc sarunas. Bet saruna vienmēr ir iespēja, jo cilvēks ir piezinījis, tas nozīmē, ka viņš grib šo iespēju izmantot. Atgādināšu vēl mūsu tiem dalībniekiem, kas tiešraidē mums seko līdzi, ir vēl tikušas aptuveni 5 minūtes, lai varbūt slido.com izmantot iespēju uzdot arī savus jautājumus vai izteikt savu viedokli vai komentārus, bija kas piebilstams. Ja es pagriezīšu to uz tādu pozitīvāku notu, lai nav tā, ka mēs aizgājām dziļi. Es vēl nepagriezīšu vēl uz šo mirkli, jo mēs runājām te tā kā par to sākumu. Bet vēl viena lieta, kas noteikti ir jāuzsver, ka ļoti būtisks pašnāvības riska faktors ir iepriekšējais pašnāvības mēģinājums. Ja, tiem cilvēkiem mēs īpaši pievēršam un īpaši ir jāpievērš uzmanība. Un šeit ļoti svarīgs ir visa veida psihoemocionālais atbalsts pēc pašnāvības mēģinājuma. Mums nepietiek ar to tikai, ka cilvēkam, teiksim, cilvēks ir kaut kādus medikamentus pārdozējis, ka viņš tiek detoksicēts, tā teikt, ja, bet ir jābūt vēl arī šim te, es nezinu šobrīd, kāda ir situācija, bet noteikti ir jābūt psihoemocionālajiem atbalstam, jo ir pētījumi dati, kas liecina, ka, piemēram, šāda te konsultācija pēc un tā sauktais follow-ups vai sekošana līdz ar telefonu zvaniem 3 nedēļu periodā būtiski mazina risku šim cilvēkam šo te pašnāvību izdarīt vēlreiz, mēģināt izdarīt vēlreiz. Jo teiksim, mēs kādreiz skatāmies visu šo te riska faktoru spektru un it kā to pašu pirmo, kas ir pašā augstpusē, ļoti bieži piemirstam, kas ir iepriekšējais pašnāvības mēģinājums. Un tas noteikti bet tā 21 diena ir būtiska? Nē, runa nav tieši. Tur es, no plus mīnus nevienkārši. Es precīzi neatceros šajā gadījumā, bet tur bija runa par vairākām nedēļām, ka šis cilvēks paliek profesionāli kontaktā. Ne tikai vienreiz pēc. Nē, no citiem vārdiem mēs atkal iegūstam to pašu referenci, ka cilvēkam ir noteikts tas dienās izteikts laika skaits, ja, lai pierastu pie tā, ka tā dzīve vispār arī šādi var, un tas ir ok. Ja, es nezinu par šo. Jā, lūdzu. Man vēl ir piebilstams arī, ka pēc pašnāvības mēģinājuma noteikti tas psihoemocionālais atbalsts ir vajadzīgs arī tojiem cilvēkiem, kam viņiem pievērst uzmanību, mazināt vainas sajūtu, piemēram, pusauģu vecāki bieži saka, kā es to nepamanīju, vainas kaunu sajūtu mazināt piederīgajiem par notikušo un arī mācīt tādas palīdzošas uzvedības stratēģijas, kā turpmāk reaģēt. Un svarīgi jā, kad mēs nepārmetam cilvēkam, ka viņš mēģinā izdarīt pašnāvību, nepārmetam, ka tu par mums nedomāji, ka tas ir būtiski, kas ir jāmāc tuviniekiem. Mums ir atlikušas burtiski dažas minūtes, lai noslēgtu šo sarunu. Es gribēju saprast, vai tas pagrieziens jūsu skatījumā no tā, ka cilvēks vēlas padarīt savu galu un beigt dzīvi šādā veidā, kā meklējot izeju no dzīves grūtībām un rūpēm, vai pat tieši otrādāk no priekiem, kuru vairs nav daudz. Var notikt tik liels pagrieziens, ka cilvēks nevien turpina dzīvot, bet burtiski iemīl dzīvi no jauna. Vai bieži tā notiek? Ja jūs pieminējāt to atbildību, kas tajā brīdī ir uz jūsu pleciem, kad jūs neesat izdarījusi visu, kas ir jūsu spēkos, lai cilvēks nepieņemtu šādu lēmumu. Bet iedomājieties, jums ir jāsadzīvo pēc tam arī ar to, ka cilvēks turpina dzīvot, bet
Viņš ar jums dala visu laiku savas turpmākās dzīves grūtību, kā nožēlu par to, ka nav izdarījis to, ko bija domājis. Jautājums man, tad mana atbilde ir tāda, ka es priecētos par to, ka viņš dzīvo, jo grūtības ir un būs. Un nu, tā nevar izvairīties, un pat cik es saprotu, kad runās citi un laiku vairs nebūs, es gribu novēlēt visiem Latvijas iedzīvotājiem palikt līdzsverā ar sevi un mīlēt sevi. Es gribēju nobeigt savu teikto ar Zentis Mauriņas vārdiem, kad laime tas ir tā kā tāds prieka putns starp diviem sāpju pakalniem, un kad pieņem to, ka dzīvē mums ir dažādi brīži un ir dažādas izjūtas, un mēs nevaram būt nepārtraukt laimīgi. Gala piebilde. Es uz lappuses malām. Jā, uz to tagad uz to pozitīvo virzienu nedaudz pagriezt. Nu, ir redzams tas, ka situācija ar gadiem mainās. Ja mēs pirms kādiem 11 gadiem par šiem jautājumiem vispār nerunājām, depresija, stigmatizācija, pašnāvības, dažādi populāri cilvēki, mums ir, kas atklāja savas pieredzes, šobrīd kampaņas daudz un dažādas, nenovērsies cilvēks, nevis diagnoze un daudz kas cits un uzticības tālruņa organizētās iniciatīvas un veselības ministrijas organizētās iniciatīvas un šis te psihiskās veselības pacelšana bišķi augstāk pirms lielās Covid notikumiem, tas ūdens ir sakustējies, bet viņš ir jākustin vēl ātrāk uz priekšu. Lūdzu, būs. Ja nē, tas nav obligāti, tā ir tiesība, nevis pienākums. Tā kā pūkstenis nepielūdzam rāda pusdīva pēcpusdienā, man jāsaka, ka cienot mūsu tiešraides vērotāju laiku un izrādot cieņu pret viņu dienas gaitā, es gribu teikt lielu paldies mūsu šīs dienas diskusijas dalībniecēm un dalībniekam. Kiem, ja tā drīkst teikt. Bet šo sarunu mēs noslēgsim ar vēl vienu video, kas ir Skalbas sagatavots, nu, burtiski tāds tiešām pārskata materiāls par to, kas arī ir atbild uz jautājumu, kas jums var palīdzēt mazināt pašnāvību skaitu Latvijā. Vienkārši esiet redzīgi, palieciet cilvēki. Pētījumi rāda, ka 70 līdz 80% cilvēku iepriekš jau ir teikuši saviem tuviniekiem vai draugiem par to, ka viņiem ir vēlme vai domas par to, ka viņi veik šo pašnāvību. Tad ko tas nozīmē? Principā tas nozīmē, ka mums kā sabiedrībai ir labi jāklausās un jāsadzird to, ka kāds no mūsu draugiem vai tuviniekiem stāsta par to, ka viņam ir šīs te pašnāvības domas. Un tas būs tas pirmais, kā mēs to varam konsultēt. Tāpēc katrs teikums par to, ka es vēlos veikt pašnāvību, ir jāuztver ļoti nopietni. Kādi teikumi par to var liecināt? Piemēram, cilvēks var teikt, ka mana dzīve nav neko vērta. Citiem cilvēkiem bez manis būs daudz vieglāk. Mana dzīvība nav nekā vērta, ja? Viņai nav nekāda svara un tā tālāk. Tātad, līdz ko mēs dzirdam šādus teikumus, tas mums ir tāds pirmais sarkanais karoks. Nākamais, ko mēs skatāmies, ir noteikti kaut kādas izmaiņas uzvedībā. Ja, tātad tie var būt garāki depresijas posmi, ja, tātad gara stāvokļa svārstības, dažādu vielu lietošana, pārlieku, ja, tātad alkohols, narkotiskās vielas, riskanta uzvedība. Ja, tad mēs jau skatāmies, kā šis cilvēks vispār pret sevi attiecas, pret savu veselību, un mēs varam redzēt, ka tāda nevīžība, ja, nevērība pret sevi un tādas savas dzīvības neredzēšana kā vērtību, tad varētu būt arī dažāda agresija pret sevi, vecāki varētu pamanīt, bet bieži arī nepamanīt, ir dažādas, piemēram,
rētas, jā, pusauģi sāk sevi graizīt, nodara sev sāpes dažādās ķermeņa vietās. Tas nav tikai uz locītavām, jā, tā kā šīs ir tās brīdinājuma zīmes, kam būtu jāpievērš uzmanība. Un trešais, no kā mums nevajadzētu baidīties, tas ir tieši jautājums. Kad visu, ko mums cilvēks izstāsta, mums rodas tāda sajūta. Mums nevajag baidīties paprasīt, Klau, man liekas, ka tu vēlies veikt pašnāvību. Ja? Tad, kad viņš saprot, ka viņš ir uzklausīts, ka viņam nepārmet, kad otrs cilvēks nekrīt kaut kādā panikā un nešausminās, nemoralizē, nekaunina viņu par to, ka viņam ir šīs domas vai vēlme veikt pašnāvību, viņš var atvērties, ja? Jo beidzot ir kāds cilvēks, kas viņu uzklaus, un viņš var teikt, ka jā, es tiešām domāju par to, ja man ir tādas domas. Un te ir arī ļoti svarīgi, sabiedrībā ir iesakņojies tāds mīts, ka ja mēs runājam par pašnāvību, mēs to veicinam. Tā nebūt nav, jo ja cilvēks ir gatavs par to runāt, viņš tiek uzklausīts, tad viņš var emocionāli izlādēties, ja? Un viņš var sajusties izprasts un uzklausīts. Šīs domas un tādas bailes par sevi, kad to izdarīs, nevajadzētu turēt noslēpumā un nevajadzētu turēt noslēpumā nevienai no pusēm. Ne, ja tas ar mani notiek un es vēlos veikt šo pašnāvību, ne arī tam otram cilvēkam, kam tiek pastāstīts. Jo tam otram cilvēkam dažreiz ir jāizdomā, it sevišķi, ja tie ir bērni un pusauģi, par to, ka es ar šito viens pats nevaru tikt galā, ja man draugs to ir uzticējis. Ja? Kad man ir jāiesaista kāds pieaugušais vai, piemēram, skolas personāls, ka man kādam citam vēl tas ir jāpastāsta. Protams, iespējams, ka tas draugs varētu būt kādu, justies varbūt nodots un dusmīgs, bet tajā pat laikā šo cilvēku var izglābt, ja, ja tiek iesaistīts vēl kāds. Un šis cilvēks var sajust to sabiedrības tādu atbalstu un tās sabiedrības daļu, ar kuru viņš ir saistīts, ja, un arī profesionāļi uzreiz var iesaistīties. Un jo vairāk cilvēki sniedz šo palīdzību, sniedz šo atbalstu, jo viņš vairāk var sajusties tiešām, ka viņam ir šis atbalsts, ja, ka viņam, kad ir tā cerība, kad kāds no šiem cilvēkiem viņam palīdzētu.